Re, viss ēters ir te! Kopš kara sākuma no Ukrainas bēgļu gaitās devušies vairāk nekā 1,5 miljonus cilvēku. Daļa no viņiem patvēru meklē arī Latvijā. Šodien Rīgā ieradās kārtējais autobuss ar ukraiņu bēgļiem, tajā 34 cilvēki, galvenokārt sievietes ar bērniem. Pirmās 5 dienas viņiem nodrošināta mājvieta galvaspilsētas viesnīcās, pēc tam tiks piedāvātas pastāvīgas izmitināšanas iespējas uz nākamajiem 3 mēnešiem. Bēgļu izmitināšanu koordinē Rīgas vienotais atbalsta centrs Ukrainas iedzīvotājiem, kurā apvienojušās dažādas pašvaldības struktūra vienības. Nu, tikko ir ieradušies 34 cilvēki, pa nakti šonakt bija vēl aptuveni 3 cilvēki, bet kopumā Rīgā ir jau izmitināti 154 cilvēki. Protams, ka šis te skaitlis turpinās pieaugt, jo mēs esam arī aktīvā saziņā ar vēl pāris autobusiem, kas ir ceļā uz Latviju vai Rīgu. Bēgļus uzņem arī daudzas citas pašvaldības un kopumā Latvija gatava izmitināt līdz 10 tūkstošiem Ukrainas kara bēgļu.